Latvija svin savus svētkus, kas padara novembra mēnesi gaišu, labām domām un laba vēlējumiem savai valstī piepildītu. Brīva Latvija ir pierādījums mūsu spēkam sasniegt mērķus, pierādījums mūsu patriotismam, jo mēs esam Latvija. Lai mums visiem pietiek iedvesmas, zināšanu, prasmju un spējas mācīties, lai mēs arī turpmāk varam paveikt visu iecerēto. Ar lielu cieņu es pateicos katram novada iedzīvotājiem un uzņēmējiem par idejām, par darbiem un ieguldīto laiku mūsu novada izaugsmē. To mēs veidojam kopīgi, lai varam dzīvot, strādāt un mācīties attīstītā un mūsdienīgā vidē. Vēlu jums visiem labu veselību, spēku un izturību. Brīvās Latvijas liesmiņa tika iedegta pirms 103 gadiem. Ar cieņu, godu un mīlestību nesīsim to tālāk. Mēs esam lepni, ka šodien varam svinēt Latvijas dzimšanas dienu. Un vējā plīvo sarkanais karogs. Paceliet karogu! Nodziediet himnu, gatavojiet svētku cienastu, klājiet baltu galdautu, tiecieties ar saviem draugiem un radiem, protams, tā, kā tas ir atļauts. Ja nevarat, tad vienkārši piezvaniet. Bet pats galvenais – sviniet. Un atcerieties, svētki dzīvo šeit, sirdī. Lai visiem laba veselība un daudz spēka, daudz laimes Latvija. Dievs svētī Latviju!